Baltijā pirmais uzņēmums, kas saņēmis Eiropas Savienības oficiālo eko certifikātu kādam produktam, ir uzņēmums Spodrība, un tas apliecina, ka produkts atbilst augstākajiem vides standartiem visā ciklā. Uzņēmumā plāno, ka jaunais marķējums ļaus plašāk iekļauties Eiropas tirgu un turpina TV Spektrs. Ekoloģisko produktu līnija rūpnīcā Spodrība tika izveidota pirms 5 gadiem. Iesākumā tie bija 9 produkti, bet tagad tos skaits palielinājies jau gandrīz 2,5 reizes. Līdz ar līnijas izveidi tika uzsākta arī pirmo produktu certifikācija Eiropas Savienības oficiāliem eko-marķējumam Eco-Label, jeb tā sauktie eko-puķītei. Ja ir iegūts šis certifikāts, tad ir iziets vesels kritēriju kopums, kas apliecina to, ka produkts ir ekoloģisks, sākot no tā formulas, receptūras, līdz arī iepakojumam, testēšanai, kvalitātes testēšanai un nonākšanai atkritumos. Pirmā ekopuķīta piešķirta 2013. Gadā. Uzņēmuma direktors, saņemot eko certifikātu 4 kosmētiskās līnijas produktiem, atzīst, ka mērķis ir certificēt visus ekoloģiskās līnijas produktus, bet tās prasa gan laiku, gan naudu. Finansiāla izteiksmē, ja mēs runājam par šo konkrētu kosmētikas līniju, tas izmaksā apmēram 5000 eiro plus mīnus ar visiem testiem, ar visu. Ja mēs runājam par veļas līdzekļiem un tādiem līdzekļiem, tad tas ir stipri dārgāk. Nu, kā ir atkarīgi tā? Atkarīgs no testiem un kurā valstī var veikt certifikāciju. No ekoloģiskās produkcijas tiek eksportēti ap 20%, galvenokārt uz Igauniju, bet nedaudz arī uz Islandu un Lietuvu. Lielākā problēma esot patērētāju neinformētību par to, kas tad īsti ir ekoprodukts. Vāram uzskata, ka šo jautājumu varētu risināt iekļaujot dažādos vīdes pasākumu projektos. Acīm redzot, droši vien būtu ļoti precīzi arī jānosaka gan likumdošanā, patērētāju tiesību likumdošanā, zaļā iepirkuma likumdošanā, arī šie jautājumi, kas attiecās uz tiem produktiem, kas ir ne tikai pārtikas vides, bet arī uz šādiem te produktiem, kas veltīja cilvēku higiēnē. Spodrība ir pirmais uzņēmums Baltijā, kas saņēma šādu Eiropas Savienības oficiālo marķējumu, bet visā Eiropā kosmētikas grupā tādi esot ap 20. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.